pirms gada ar raidītājiem tika aprīkotas 8 melno stārķu meitenes, no kurām tikai 2 ir dzīves – Melene no Prieklus un Tince no Talsiem. Un Melene ir Turcijā, Tince Tanzānijā, bet no viņas signāls jauns nav pienācis kopš februāra. Un, protams, ka cerības samazinās. Tabulā variet redzēt arī pārējās valstis un attiecīgi stārķēnus, kur tie gājuši ir bojā. Bet, pateicoties Max Planck institūtam, Latvijas ornitologi ir saņēmuši 8 jaunus raidītājus, un tas vien nozīmē, ka mēs atkal devāmies biezajā mežā. Mēs dodamies uz Jaunjelgavas novadu, kur staltā priedē melnie stārķi izveidojuši ligzdu. Ornitologs Helmuts Hofmanis kāp augšā, lai noceltu lejā stārķēnu, kam paredzēts likt raidītāji. Miers, miers, miers. Stārķu meitene ir labā stāvoklī, un pateicoties iepriekšējā gada pieredzei, raidītāja aprīkošana neaizņem vairāk par 20 minūtēm. It kā jau te iznāk tāda bišķiņa čakarēšanās, bet tam būtu nama to kasti jādzīvo visu laiku, tā kā... Viss ok. Vēl viens foto, un ar melnās somas liftu atpakaļ ligzdā. Pieredzējušais ornitologs Māris Strasts stāsta, ka svarīgākais ir sagaidīt kādu no šiem ar raidītājiem aprīkotajiem stārķiem atpakaļ Latvijā, un tad turpināt pētīt, kādas ir viņu ligzdošanas sekmes. Mēs zinām visu viņu biogrāfiju, un tanī brīdī, ja viņai kaut kas iet auzās, piemēram, ar olām, ja, tad tu uzreiz jau var, aha, viņa ir bijusi šeit un šeit, tā teikt, īsts ceļš uz rezultātu, nosacīt īsts ceļš uz pirms 3 gadiem jāpaiet, kamēr kādu no viņām ligzdos. Bet, laižam uz nākamu. Laižam. Diemžēl šogad dabas cikls nav melnajiem stārķiem labvēlīgs. Monitoringa dati uzrāda līdz šim pašu augstāko caunu postījumu skaitu. Šogad ir nelaimīgā kārtā ar sauso pavasari sakrīt caunu postījumu pīķis, kas acīm redzot izriet no slikta peļu gada. Caunām nav ko ēst, viņas meklē vienalga ko citu, tajā skaitā stārķi. Bet ir 15% no visām stārķu ligzdām ir cauni izēsti šogad, kas ir ļoti liels īpatsvars. Sākumā skatāmies, ir tur 3 cāļi, baigi forši, būs piemērota ligzda no visiem viedokļiem, aiziet un tur ir nekas. Pret caunām un citiem stārķu dabiskajiem ienaidniekiem mēs neko nevaram darīt. Taču ir veids, kā cilvēks tomēr var stārķiem palīdzēt. Viņam ir vajadzīga ligzdas būvei perfekti horizontāla stakla. Ja viņš ir mazliet slīpi, ok, viņš ar to tiek galā, bet tanī brīdī, ja tā vienīgā no pielidošanas un citā veidā piemērotā vieta ir šāda, viņš neko tur nevar iesākt. Un tas, ko cilvēks var izdarīt, ir čikt, nozāģēt lieko un uzlikt otru atbalstiņu, un tā vieta uzreiz kļūst, piemērot. Ja. Vēl piebildīšu tikai to, ka šādi mākslīgi veidotas ligzdas kalpo vismaz 20 gadus, bet tagad par jaunajiem 2014. Gada stārķēniem skatītāju balsošanas veidā deva tiem vārdus, un man ir tas gods tos arī paziņot. Vienīgais puika no Prieklus novada Hugo vārdā, no Ventspils novada lidos Laima, no Kuldīgas Laura, no Talsu puses Roze, no Jaunpils novada Ulle, no Brocēna novada Kate, no Jaunjelgavas stārķu meitenē ir dots attiecīgi vārds Lotte, bet no Sejas novada lidos meitene vārdā Grieta. Un, protams, ka mēs vēlam veiksmi putniem un izturību, un, protams, turpmākajos ziņu izlaidumos mēs tiem sekosim arī līdzi.